Mani sauc Brašā glābēja. Es palīdzu dzīvniekiem briesmās, glābju iedzīvotājus, jebkur, jebkurā laikā un jebkura iemesla dēļ. Glābiet mani no tām lielajām cenām! Jā, vajadzēja izteikties konkrētāk. Ne jau tādu es iztēlojos supervaronas dzīvi. Kādam jāuzrauga nepilngadīgo pārkāpēju sabiedriskais darbs? Nē, es neesmu bērnu aukli! Au! Aplīs! Kas tas? Nu man vienreiz pietiek! Kas notiek, priekšniek? Pēdējās 24 stundās esam saņēmuši 9 seniorus. Lūk, īsts varoņu uzdevums. Kas lika Bariņam pavacāku zvēru pievērsties noziedzībai? Sveicināta patvērumā plus! Nākamajās 24 stundās mēs visus pilsētas iedzīvotājus pārcelsim uz šo ideālo pasauli! Mēs varam viņus glābt! Ups! Viņš grib visus iesprostot savā virtuālajā pasaulē! Tas ir pārāk kolosāli! Skylora, es viņai neuzticos. Mums jābūt īstai komandai. Tas būs jautri. Būt laukā! Ja viņš aizmuks, viss būs cauri. Sakojiet komandām! Uz spēles ir pilsētas lifteris! Nu tā, komanda! Laiks sāk! Brašie glābēji!